kuros gadījumos robežsardze var konfiscēt vai izdot jums sodu. Šis videoklips sniedz svarīgu padomu un informāciju par to, kā rīkoties, ja jūsu īpašumu konfiscē HMRC vai robežsardze. Tas attiecas uz īpašumu konfiskāciju, piemēram, preces, transporta līdzekļi vai arī skaidrā nauda. Kas ir jādara, ja īpašums tiek aizturēts vai jums tiek uzlikts sods? Ja jūsu īpašums tiek konfiscēts uz robežas, jums būs nepieciešams apsvērt sekojošo. Apstrīdēt pašu aizturēšanas likumību, nosūtot prasību, kas izaicinās HMRC vai robežsardzi. Tādā veidā uzsākot tiesvedību, lai izteiktu to, kāpēc jūsu uzskatiem preces un īpašums bija pārvadāts likumīgi un tam nevajadzēja būt konfiscētam. Vai arī rakstot paziņojumu uz HMRC vai robežsardzi un lūgt atdot jums preces vai īpašumu pat gadījumā, kad jūs piekrītat, ka konfiscēt bija likumīgi. Tad tas būs pieteikums uz atvainošanu. Vai arī veicētā būs vienlaiks, tomēr ir svarīgi saprast, ka šie ir divi atsevišķi procesi. Katrā scenārijā ir svarīgi, lai visi dokumenti un informācija, ko es iesniedzētu iestādēm, lai jūsu prasība tiek izskatīta, pozitīvi atbalstīt jūsu lietu. Pretējā gadījumā tas varētu kaitēt jūsu prasībai un var beigties ar pietiekumu noraidījumu. Diemžēl, šeit pie AMD solicitors mēs bieži saskaramies ar gadījumiem, kur klients sazinās ar mums pēc tam, kad pirmā vēstule ir nosūtīta un pietiekums ir noraidīts. Ja pieteikums ir noraidīts un jūs vēlaties pārsūtīt šo lēmumu, mēs, pirms lieta tiek nodota tribunālam, varam iesniegt pieteikumu neatkarīgai amatpersonai uz lēmumu pārskatīšanu. Vai ir laika ierobežojums? HMRC vai robežsardze ir jāsaņem jūsu paziņojums par prasību viena kalendāra mēneša laikā no konfiskācijas datuma. Jāatcerās, ka HMRC un robežsardze iznīcinās preces, kuras var ātri sabojāties, ieskaitot tabaku, alu un visas pārtikas produktiem, cik ātri vien iespējams. Viņi parasti uzsāk iznīcināt un atbrīvoties no precēm un mantām un īpašumu, piemēram, transporta līdzekļi, stipriem alkoholiskajiem dzērieniem, pēc 45 dienām no konfiskācijas datuma, ja vien netiek apstrīdēts konfiskācijas likumīgums vai arī saņem atjaunošanas pieprasījums. Kas notiek, ja atjaunošanas pieprasījuma ir sniegta par vēlu? Jūs joprojām varat iesniegt prasību par atjaunošanu, bet ja preces tiek iznīcināts, jūs varat saņemt naudas kompensāciju. Tomēr, ņemot vērā, tas var neatspūkļot konfiscēto preču patieso tirgus vērtību.